Re! Viss ēters ir te! Lai arī pēc inficēšanās ar Covidu hospitalizēto pacientu skaits neaug tik strauji kā kopējais saslimstības līmenis, tomēr Latvijas slimnīcās esošo Covid-19 pacientu skaits ir palielinājies un jau pārsniedz 1000. Diennaktī tas ir pieaudzis līdz 1056. Un vienlaikus no visiem, kam konstatēta inficēšanās Covids kā pamatdiagnoze, ir aptuveni pusei. Speciālisti saslimšanas pīķi Latvijā prognozē nākamnedēļ, bet pagaidām mēs vēlamies uzzināt, kā Rīgas Austruma klīniskā universitātes slimnīca tiek galā ar pacientiem un plānveidu pakalpojumu sniegšanu. Mēs esam sazvanījušies ar slimnīcas valdes locekli asociēto profesoru Haraldu Plaudi. Labrīt! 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 No jūsu puses, sakiet lūdzu, kāda ir jūsu vērojuma slimnīcas darbā, kādas situācijas izmaiņas ir tieši dinamikā pēdējās nedēļās saistībā ar Covid pacientu plūsmu? Nu, kā jau jūs minējāt, tad šī jaunā Covid sēja ir tāda, ka ļoti daudz no tiem pacientiem, kas pie mums nonāk, ir šī te Covid slimība noriez kā blakus slimība. Un šobrīd Austruma slimnīca ārstējās 310 pacientu, kuriem ir konstatēta šī Covid infekcija, un 40% tā ir kā pamatdiagnoze, un 60% tā ir blakus diagnoze. Un, protams, šobrīd ļoti tas iezīmējās tas, ka tieši šie pacienti, kuriem ir pamatdiagnoze, nu, lauvas tiesu lielāko tiesu, viņi ir nevakcinēti vai arī nepabeiguši vakcinācijas procesu. Tad joprojām tas iezīmē arī to, cik svarīga ir vakcinācija un ka to nevar atlikt. Pilnīgi noteikti, un jāsaka, ka tas, kas bija ar iepriekšējo Delpas variantu, tad tieši ar Omikronu variantu, tas izceļās īpaši spilgti, un patiešām šos plaušu bojājumus mēs redzam pacientiem, kuri nav pabeiguši vakcināciju vai nav vakcinēti vispār. Kā jūs teiktu, šis pacientu pieplūdums pēdējā laikā ir klāt nākošs vai stabili vienmērīgs vai tomēr varbūt rūkošs, ņemot vērā arī dažādas aplēses par to, ka nu, tāds zināms piesātinājums sāk iestāties sabiedrībā ar inficēšanās apjomu un ka sāk samazināties inficēto skaits? Nu, jāsaka tā, ka pēdējās nedēļās tomēr šīs te pacientu skaits lēnām ir pieaudzis. Tā, protams, nav tāds. Tas nekorelē ar šo pīķveidu pieaugumu, kāds tas ir sabiedrībā, bet pacientu skaits lēnā garā pieaug, bet šobrīd mēs ļoti daudz saskaramies tieši ar šiem pacientiem, kuriem Covid ir kā blakus diagnoze. Un te ir divas situācijas, vai tas ir, piemēram, kāda akūta situācija, akūts apendicīts vai kāds lūzums, un mēs cilvēkam konstatējam šo infekciju, un viņai nav klīniskas nozīmes. Bet diezgan daudz pacientu ir gados veci ar ļoti nopietnām blakus slimībām, kuriem jā, tātad Covid norit ar viegliem simptomiem, bet tas būtiski ietekmē šo vispārējo veselības stāvokli, un šīs kroniskās slimības dekompensējās, un pacientiem ir jānonāk slimnīcā. Epidemiologi prognozē, ka tieši turpmākās divas nedēļas būs tas brīdis, kad piedzīvosim visplašāko slimības izplatību. Vai jūsu slimnīca arī kā īpaši tagad gatavojas iespējams vēl daudz lielākai pacientu plūsmai? Nu, atšķirībā varbūt no iepriekšējiem viļņiem, kad mēs ļoti fokusējāmies uz šo tieši specializēto gultu atvēršanu Covid pacientu ārstēšanai, tad šobrīd mēs faktiski veidojam un esam izveidojuši šos te izolātorus, lai nodalītu neinficētus, inficētus pacientu plūsmus visās stacionārās nodaļās. Tā kā faktiski mēs esam šai situācijai gatavi. Protams, jautājums ir par personālu pieejamību, jo, protams, kā mēs redzam, šie te pīķi sabiedrībā ir augsti un, protams, mediķi arī ir sabiedrības daļa. Kā starp citu ir pašlaik ar resursiem, darba rokām, ar mediķiem, cik daudz ir iespējams veikt tās funkcijas? Ne tikai, es domāju, Covid pacienta aprūpē vispār jebkādu veidu pakalpojumu sniegšanā, kas ir saistīts ar mediķu kā resursu pieejamību vai arī būšanu prom? Nu, jāsaka, šo situāciju mēs ikdienā monitorējam un, protams, tā pakalpojumu sniegšana ir ļoti kompleks. Bet jāsaka, ka patreiz mēs galā tiekam, protams, slimības lapas ir, bet mums ir arī plāns, kādā veidā pārorganizēt resursus, lai, protams, maksimāli liels skaits pacientu saņemtu palīdzību un, protams, neatliekamā palīdzību prioritāru. Ziņās jau stāstījām, ka sākot no šodienas Stradiņas slimnīcā ierobežo plānveida pakalpojumus, to sniegs mazākā mērā, tieši tāpēc, ka mediķi ļoti daudz slimo. Cik lielā mērā tiek sniegti Austrumu slimnīcā plānveida pakalpojumi?
Nu, šobrīd mēs sniedzam galvenais pakalpojums atsevišķās sfērās. Protams, šie pakalpojumi ir ierobežoti, bet mēs neesam pārtraukuši plānveidu pakalpojumu.